Saglabājies no tiem laikiem, kurš atvēra durvis toreiz, jo tas bija aicinājums māksliniekiem atvērt durvis un aicinās savās privātās darbnīcās. Nu, teiksim, toreiz varbūt tas bija ideoloģisks uzstādījums, bet neideoloģisks bija tas, ka tā bija privāta sāra, ka tas bija liels ceļš uz privātumu, kad varēja runāt mākslinieki ar skatītāju tieši, un sarunāties par mākslas tēmām, varbūt netik ļoti iedziļinoties sociālistiskā realisma nianses. Tas bija ļoti nozīmīgs laiks. Un Thank you.